Valsts prezidents ielicis kāju durvīs politiķu plāniem, kā organizēt krāvas autorindu uz Latvijas austrumu robežas. De facto skaidro, kāpēc partijas, kādu uzņēmēju privātās intereses, vēlējās ekskluzīvi nostiprināt ar likuma spēku. Mēs varam labot un uzticēt satiksmes ministrijai konkursu, kuris nešaubos, galā jūs saņemsiet tādu pašu sižetu, jo vinnēs galu galā viens, bet zaudēs visi pārējie. Rekans pīrāks privātfirmai vai valstī izdevīgs līgums. Veselības ministrija gatavojas jauniem izaicinājumiem ātrās palīdzības apgādē ar automašīnām. De facto skaidro, vai amatpersonas neplāno atkal uzkāpt uz tā paša grābekļa. Būtiskākais šajā situācijā ir rīkoties saulaicīgi. Tikmies de facto laikā. Svētdien, tūlīt pēc panorāmas.